Nu, pat mūs apciemoja policija. Tātad viņa teica, pazūdiet pēc iespējas ātāk, tāpēc ar viņiem te notiks, nu, viņa munīcijas pārbaude veids. Viņa munīcijas pārbaude. Tāpēc, teica, kad brauksiet taisni, nu, brauksiet garam tam checkpointam, tam, nu, tur, kur laikam tā mašīna bija, kur policija redzēsiet, brauciet pēc tam taisni. Jā, nu tur mēs jau arī iebraucām. Jā, teica, nu kaut kur pārvietoties uz citu vietu. Jā. Un prasīja, vai neredzējām šeit vēl kādus cilvēkus, teica, ne, mēs te bijām vienīgi, vienīgais dažus tad vēl uzspēju. Cik ilgā laika jāpazūt? Cik nāk iespējams. Kā pārēdām tā, prom. Jā, es teicu, pusstundu, viņš teica, nu, pēc iespējas ātrāk. Nu, te varbūt mainam vienkārši lokācijas vietu, izvēram makaronus. Jā, un paēdīsim kaut kur citur. Jā, kapies ir uzvārītas. Jā. Tu tad operatīvi tad. Nu, ko, dodamies prom no šajienes, no šīs skaistās vietas. Policija palūdza aizbraukt, vai mēs pat nenotīrījām logu atkal aizmirsās. Jūs vēlaties no zirneklis. Paskaties, kad zirneklis rāpo. Šeit pat gaisi. Ja? Jā. Jau redzat, ka miglo tīrumus. Arī drošība pirmajā vietā. Kaija. Vīnogas. Jā. Bet tur paskaties, re, kur arī mašīnas stāv. Nē. Busiņš kaut kāds, re, kur pa to ceļu. Te jau droši vien arī varēja braukt. Tur arī varētu būt, ka varētu arī ielīst ūdenī. Tur vieglāka piekļūšana izskatās. Nē, bet tur grāvs priekšā. Tur viņa laikam netiktu. Labi, dodamies projām. Te, kas stāv ugunsdzēsēju mašīna. Viņi mums vēl pamāja, kad braucām projām. Novēlēja laimīgu ceļu, vai ne? Tā bija. Vai ne? Vaciņa pamāja. Jā. Vai ne? Ļoti jauki. Zirneklis. Bet nofilmējuši tos krūmus un domāju parādus no zirnekli. Jā, ar visu zirnekli fonā. Vai šitie skaisti. Stāvēja vēl viena policijas ekipāža, arī braucam garam, pasveicināja, pamāja. Bet viņiem jā, te kaut kas notiksies. Miglo tīrumus, man liekas, kā apgundzēsā mašīnā ūdenimuši atveda priekš miglotāju. Arī var būt. Jo, iekšā. Te jau var jebkurā vietā apstāties. Mēs jau esam no bīstamās zonas ārā. Un kas par tarantulu? Viņš nākšas uz lejas. Jā, akā šūpojās, akā šūpojās. Pašūpinās ar viņa. Davai. Paskaties, kā zirneklis. Ejejej. Jā, es teisa loku liekšā ielīdīs. Nedomā. Es aiztaisīju logu. Tad viņš tāds te baigi liels. Mūs atkal ieveda navigācija. Nē, varbūt ne navigācija. Te servis.
Lauru lapas, jā, tās ir. Jā. Lauru lapas. Piemēram, vairāk es saprotu veizumu, griez pa labi. Kā navigāciju šeit, kā reizēm. Braucam pa tik šaurām ieliņām. Es nezinu, kā te vispār pat iziet, kur nu vēl izbraukt. Navigācija veda. Tas ir kaut kas. Te man liekas, parasti turisti tik kājām staigā. A mēs ar savu lielo. Jopcik. Griez pa labi. No manas puses nav. Atgādina Itāliju. Eku kempis priekšā. Tādas šauras ieliņas. Visas mazas mašīnas salīdzinoši. Bet nevienā džipa. Jā. Paskat, kāda te maziņa. Nu tā, Mitsubishi. Džipa nevienā. Jā, džipu te nav, es arī neesmu redzējis. Tāda aloja bija. Afiģēts. Jā. Un mazās mašīnas. Jā. O, vienam ir asupus. O, tur sastrēgums. Karavāni brauc. Jā. Iedomājies. Tā varēja, kas? Fenster.
Deiči. Deicenes. Un tad ir ļoti farši. Nīderlande. Smagā. Skaties, kur spogulis viņam iet. Te redzēji? Jā. Te pat ar smagajām braukā iedomājies. Jā, spogulis. Aizķērās. Tad vēl braucam šaurā ieliņā. Nevar skriet pāri. Aigars pēc šī brauciena arī visticamāk. Negrama? Jā? Jums ļoti labi sanāk lasīt. Tu jau trīs horvātu valodu būs iemācījies. Sanīt. Tur pat atstāja tev numuriņu. Tomēr ekstrāts savu telefonu, tu aizdomājies. Jā. Te kuram katram nedalā telefonu? Tā lielā aloja. Palma. Palmas, tā palmas, ar kur bija tā lielā aloja. Mēs nebraucām. Kaut palmas apkultušas.
jābrauc 8,3 km. Braucam uz kempingu. Plānā palikt uz 2 naktī. Iebraucām Pula. Pula Pula. Palika 5,7 km. Šī ir kempinga karte. Te ir VIP zonas, ja var redzēt. Tas dzeltenīgās deluxe kemping villa. Un gar malu tumši zilās skaitās prēmium zonas. Mēs stāvam 214. numurs. Re, kur viņš ir, pašā jūras krastā. Un tas izmaksā kemperim stāvvieta 22 eiro un vienam pieaugušajam 9 eiro un bērnam 5 eiro par dienu, par nakti. Un te nu mēs stāvam. Skats uz jūru. Te ir sēta priekšā, bet tur ir izeja ieeja kaut kur uz priekšu. Te tāda pludmalīte.
Eko veikparks. Foršais. Un te mēs sēžam. Beidzot, Kristīna izlīda no kempera. Es jau kādas 5 minūtes ārā. Kādas 5 tikko izlīdi no kempera ārā. Mēs tevi ar lielām mokām izvilkām. Mūsu ērgļi dosies iekarot pasauli. Tātad biļetes var nopirkt kasē, arēnā, katru dienu, darba laikā, sākot no 8 no rīta līdz 20 vakarā, līdz pasākuma dienai. Un 8 vakarā, 8 noiet piem, jā, durvis atveras, un jūs varat atrast jūsu vietu, kur apsēsties. Šovs sāks 8:30 vakarā. Ērgļi dosies izbraucienā. Nu, aidā! Es neiebilu sklusu. Grūti gan tev pastūkot. Cikos?